Lai Dievs svētī cienījumie radioklausītājiem un skatītājiem, priecājamies, ka varam būt kopā raidījumā Gaismas ceļš pie mikrofona Daugavalds Tauvergs, un šodien priecājos, ka mūsu studijā ir Augsburgas ticības apliecības Rīgas luterāņu draudzes mācītājs teoloģijas doktors Uģis Sildeks. Dien. Un atmodas namas mācītājs, protams, visiem jau ļoti labi pazīstams Gints Lūsis Grīnbergs. Labdien! Tev, man liekas, vajadzētu mainīt Gaismas ceļš to savus draudzes nosaukumu. Jo tev, apspriedīsim to. tevi atpazīst Gaismas ceļš. Protams, tas ir joks. Es atzvaros iepriekšējo reizi, kad Uģi tu biji šeit un ļoti labi, interesanti mums stāstīja par reformāciju. Un šodien mēs runāsim par luterāņu baznīcu pēc Lutera. Tā interesanti izklausās luterāņu baznīca pēc Lutera. Kā tu vispār šo te saliec kopā? Tur ir kaut kāds īpašs starpība, jeb, nu kā, luterāņu baznīca pēc Lutera, nu ir luterāņu baznīca. Pēc Lutera ir luterāņu baznīca. Varbūt, ka labi ir sākta jau ar to, ka Luters pats nebija ar mieru, ka to baznīca sauc viņa vārdā. Mm. Viņš teica, kas ir Luters? Nu, Luters ir, un tad viņš teica daudz sarkastisks vārdus pats par sevi, kas ir Luters. Un viņš saka, ka Luters nav nekas, Dievs dara, un Dievs īsteno reformāciju. Un ja vajag saukt šo baznīcu kaut kā, tad tā ir evaņģēlija, skaidra evaņģēlija baznīca, tas lielais dzinuls un motivētājs, kas stāvējais visu, tā bija pats Dievs Kristus ar savu evaņģēliju piedošanas un žēlstības tīro vēsti. Un tāpēc tas labākais veids būs, ka mēs esam tie, kas piederam evaņģēlijam, kas tas evaņģēlijs bija aprakts, kaut kur pazaudēts, tagad viņš atkal ir celts gaismā, tagad mēs atkal ticam un piederam un arī baznīcu šķīstam pēc šī te tīrā Dieva vārda. Un, bet kā jau tas vēsturē notiek, ka sākumā tas kļūst par, viņus sauc par luterāņiem no pretinieku puses, tie kas, nu, tie luterāņi, tie kas tam seko tam luteram, tam dumpiniekam, bet ar laiku tas vārds pielīp, ar laiku tas vārds kļūst par pieņemtu normu tautas valodā, un viņam nav tās negatīvās nozīmes, un lai atšķirtos, arī tā, sākumā tā bija evaņģēliskā, bet lai tagad tur, jūs zināt, radās kalvinisms, bija arī dažādi citi novirzieni, un kas arī gribēja to evaņģēlisko vārdu lietot. Tāpēc tas luteriskais arī palika un tika kļūt par normatīvu, lai atšķirtu, lai parādītu, kāda tā atšķirība ir. Šodien, ja tev jautātu luterāns, jeb luterānisms Latvijā, ir tas pats luterānisms, kas Lutera laikā? Tas ir ļoti labs un sarežģīts jautājums. Jo vēsturē ir tā, ka idejas un vispār mācības ar laiku nekļūst tīrākas, bet viņas apsūno, aizaug ar visādiem ērkšķiem un daģiem un krūmiem, un beigās vairs nav, tas dārziņš vairs nav ieraugāms, un kur tās puķis, un kur tie augļi, un tādiem žēl ir caur vēsturē noticis arī ar luterāņu baznīcu, caur šiem te sarežģītajiem laikiem, kur nāca racionālisms pāri vēsturē, un tad nāca dažādi revolūciju laiki, un dažādi sijāšanu laiki, mums te komunistus laiks, kur tā baznīca tiek ietekmēta un mainīta, un līdz ar to tās sākotnējās idejas kaut kur paliek aizmugurē. Un tieši, ja man no savām pozīcijām jārunā, tad es piederu konfesionālu luteriskajai baznīcai, un konfesionālu luteriskā baznīca savā veidā ir tā vecs luteriskā baznīca, kas cenšas atgriezties pie saknēm, pie pirmsākumiem, pie lasīt Luteru, viņa teoloģiju iedzīvināt, viņa teoloģiju sludināt no kancels, kā mēs saprotam Dievu vārdu tīrā evaņģēlija. Jūs daudz esat Latvijā un pasaulē? Mēs esam kāds pustūkstots cilvēku dažādās draudzēs Rīgā, Jelgavā, Ozolniekos,
Ķekavā tādas nelielas draudzītes, kas turās, mēģina turēties pie šiem te pirmsākumiem. Un no vienas puses mēs neesam seni tajā organizatoriskajā ziņā, bet idejiskā ziņā mēs gribam pretendēt uz to, ka mēs sekojam tam reformācijas evaņģēliem. Labi, cik es zinu, tad jūs šeit to sākāt pēc brīvības laika, nu, pēc 90. gadiem. 57. gadsimtam, jā. Bet pasaulē jau tas ir bijis ātrāk. Jā. Mēs piederam tādai konfesionālu luterisko baznīcu kopībai, kas ir apmēram 500 000 lielu arī pasaules mērogā. Tas nav nekas milzīgs, bet ir tādi cilvēki, kas ir vienoti šajā domā un pārliecībā pie tīrā evaņģēlija pretēji modernismam, kas mēģina visu mainīt un uzlabot un runāt, nezin kādā cilvēku un eņģeļu mēlēs, lai cilvēkiem izpatikt. Bet mēs gribam pieturēties pie grēku un žēlistības sludināšanas, kā tas ir noticis kopš reformācijas laika. Un šī te vispasaules kopība, kas ir visos kontinentos, ir mūsu prāt tāda vienprātīga kopība, kura turās pie tā evaņģēlijas sludināšanas reformācijas veidā. Jā, interesanti, turbūt pastāst, kādas ir tās atšķirības šai konfesionālajai luteriskajai baznīcai Latvijā, ja tās īpatnības, kas ir pamata principi, tad varam arī saprast, kur tas senums slēpjas. Jā, mēs jau pagājušajā reizē, ja jūs atceraties, pieminējām to konfesionālismu laikmetu sākumu. Konfesionālisms, tas ir konfesija, tas no latīņu valodas konfesio ir ticības apliecināšana. Atcerieties, Luters apliecināja Vormsā, Luters apliecināja Augsburgā šo te ticību, un mēs saucamies par konfesionāliem luterāņiem, jo mēs ticam, ka ticības apliecībai ir tas sargājošais, uzturošais, tā ir tā labā tradīcija. Ne katoliskā izpratnē, kur tradīcija ir lielo burti un tradīcija ir jauna atklāsme, kur viņi dod klāt ar vien jaunas lietas, bet tā labā tradīcija ir tur, kur kristieši cauri laikiem, piemēram, apustuļu ticības apliecība, Nīkais ticības apliecība, Atanāzija ticības apliecība, Augsburgas ticības apliecība, tās ir tādi kristīgās ticības pamata apliecinājumi, kur tā centrālā vēsts vai tā esence no Bībeles ir izcelta laukā un pateikta, tā ir tā rakstu patiesība. Mēs pieturamies pie tā, tāpēc mēs visi ir kā sekojam Bībelē, bet tomēr tās atšķirības aiziet dažādos virzienos, tāpēc vai kaut kādu normatīvu dokumentu vai normatīvu apliecību, kas pateiks, kas ir dievišķā patiesība no rakstiem un kas nav. Kā tu ir, Lutvēna baznīcā, anabaptistiem bija arī ticības apliecības, bet viņiem bija tāds informatīvs, vai jums ir tā kā, jeb jums, bet... Atteikt, pēc Lutera laikā tās konfesijas viņas bija likuma formā, jeb kāda viņām bija attiecības ar to administrīvo daļu, jeb arī ar Bībeli kādā veidā, kurš ir svarīgāks? Svarīgāk katrā ziņā ir Bībele. Tā norma, tā pati galvenā norma ir, protams, Bībele. Tas ir dievišķais avots, skaidrais avots, tīrais dievu vārds. Bet, lai pateiktu, nu, izstrīdēt tos strīdus, kas izceļās no svētajiem rakstiem, jo dažādas interpretācijas rodās. Tev ir jāpieņem lēmums, kas tad ir tā rakstu patiesība. Un tai ziņā nāk palīgā šīs te ticības apliecības, kas pasaka, piemēram, ka attiecībā uz taisnošanas mācību mēs sakam, ka mēs esam taisnoti ar Kristus taisnību ticībā, pieķiroties šai taisnībai, nevis tai taisnībai, kas ir pašā cilvēkā un ko mēs paši izveidojam ar savu dzīvi, bet vēršot acis uz Kristu un pieņemot viņa taisnību kā savējo, ka tā ir tā pestīšanas vēsts. Un šādu te ticības apliecinājumu vajag pierakstīt. Mēs ticam tā un tā, un mēs noraidām tādas mācības, kas nepiekrīt tam, piemēram, ka katoļi saka, ka viņiem žēlstības iegūšana, tas ir process, tas ir kā kāpšana, paši kopā sadarbojoties ar Dievu debesīs, un tu sagādā pats sev taisnību, un tev jāpierāda ar labiem darbiem un ar savu taisnību, un ka tā ir tā glābjošā taisnība. Šādas te atšķirības, viņas prasās, lai viņas paskaidrotu un lai viņas nodefinētu, un tieši ticības apliecības, kā piemēram Augsburgas ticības apliecība, to dara. Viņa nodefinē virknē jautājumu šos te attieksmi, piemēram, pret klosteriem, pret sakramentiem, pret kristīgo brīvību un tā tālāk. Viss šīs te lietas tiek
nodefinētas. Un viņas ir tā kā rakstu paskaidrojums, tā kā vadlīnijas, bet viņas ir tādas saistošas tai ziņā, ka, ja tu atkāpies no viņām, tas nozīmē, ka tev, tu māci kādu citu rakstu interpretāciju. Un tur ir uzreiz jāsāk noskaidrot attiecības. Vai... Viņam ir normatīvs raksturs, jā? Viņam ir normatīvs raksturs, jā. Un Luterāņu baznīcā caur laikiem ir tā, ka mācītājs, kas sāk sludināt, viņš zvēr ne tikai rakstiem sekot, bet arī ticības apliecībām, kā pareizam svēto rakstu skaidrojumam. Un tai ziņā tas ir tas saistošais moments, ko vēl šodien Luterāņu baznīcā visi saista sevi, bet mēs praksē redzam, ka tā atkāpšanās ir uz visām iespējamām pusēm, un tur tiek pārkāpts šie tie principi. Tāds viens zinkārīgs jautājums vienkārši. Jums arī ir tas saucamais katehisms, Bībeles skaidrojošā grāmata. Labs jautājums, jo arī mēs tiksim pie tā, ka vienprātības grāmata, kur bija apkopota visi šie tie luteriskie ticības apliecinājumi, ir arī divi katehismi. Ir lielais katehisms Lutera un mazais katehisms, un tās ir patiešām brīnišķīgas grāmatas, kas ir tulkotas latviski, un ik viens viņas var izlasīt. Tas mazais katehisms ir tāda bērnu mācība, ko kristīgiem vecākiem vajadzētu mācīt un iekalt saviem bērniem, un tas ir tas kristīgās mācības pats pamats, kas sastāv no 10 baušļiem, ticības, sakramentiem un mājas tāfels. Un lielais katehisms, kura struktūra ir tā pati, bet tas ir domāts vairāk uz mācītājiem un uz pieaugušajiem, kas jau tāds dziļāks ieskats ticībā, un es iesaku ikvienam izlasīt šos te katehismus, un viņi kļuva par tādu bāzi cauri visam luterismam, un vēl joprojām Luterāņu baznīcā jūs atradīsiet lielo un mazo katehismu, es pats iesvētāmajiem dodu lasīt lielo katehismu, un to mēs pārunājam, un tā kā tas vēl joprojām ir aktīvi dzīvē pielietots, un viņš nav zaudējis aktualitāti. Protams, tur ir veci formulējumi, bet tas ticības saturs, tas ir tas sāls, tur ir iekšā. Pieminējot vienotības grāmatu, varbūt pastāst, kāpēc viņi bija vajadzīgi un kā līdz tam nonāca, kas tur notika pēc Lutera aiziešanas mūžībām? Jā, pēc Lutera aiziešanas iestājās tāda kā krīze, jo pirmkārt jau politiski tur bija krīze, ka Kārlis V. Politiski viņam atbrīvojās rokas, iepriekš viņš karoja ar turkiem, un viņam bija citas prioritātes, iekšējās impērijas prioritātes. Tagad viņš varēja savu uzmanību pievērst Vācijai un šīs te ķecerības, kā viņa izpratnē izplatīšanās Pereklim, un viņš tagad ar karaspēku gāja pret luteriskajām zemēm. Tur nebija kaut konflikts luterisko zemes starpā valdnieku, tur kāds karš bija augstāts? Bija tādas zemes, vācu zemes, kas nebija pievienojušās reformācijai, bet liela daļa tās vācu zemes bija vienotas, un viņas bija apvienotas Šmalkaldes līgā, un tās viņi pretojās un mēģināja pasargāt reformāciju no sakāves, bet imperatoram Kārlim V. Bija sekmes, un viņš praktiski pēc pāris gadiem pēc Lutera nāves jau stāvēja Vitenbergas baznīcā, kur Luters bija apglabāts uz viņu kapa, un viņam teica, izrots ārā un izkais šos te pelnus, kā ar ķeceriem mēdz rīkoties, bet viņš teica, es nekaroju ar mirušajiem, un viņš atstāja to, kā tas ir. Bet tajā brīdī iestājās tāda tā kā politiska krīze, jo daudzas no luterāņu teritorijām nonāca zem imperatora, un līdz ar to arī vecā ticība tika atgriezta. Katolicisms nāca ar spēku atpakaļ. Un tiem vācu firstiņiem tika uzlikts pa pienākumu atjaunot veco ticību. Ar dažiem izņēmumiem tur priesteru laulība tika pieļauta un vakarēdienas abos veidos tika pieļauts. Bet citādāk visas luteriskās mācības tika izmestas pa logu ārā. Un daudz mācītāji atteicās kalpot katoliskajā veidā. Tur, kad 4000 mācītājus par aizgāja no darba, citi trimdā tika izsūtīti, citi mira martīrijas nāvē. Tas ir 47. Uz priekšu tie gadi. 1547. Jā, 1547. Un tā bija tāda reāla krīze. Un pēc Lutera nāves otrs vadītājs bija lielais Melanchtons, viņa līdzstrādnieks, kas nodzīvo līdz 1560. Gadam. Būtībā uz viņa gulās tas viss smagums. Tagad reformācijas kustības tālāk vešana un kaujās augšana, bet viņš pats bija tāda samierniecīska persona.
Un viņš pats, tā teikt, bija gatavs piekāpties daudzās lietās Romai. Un viņš teica, nu, kā tik mēs varam to evaņģēliju minimumu saglabāt, un tam mēs varētu kaut kā izdzīvot un pārlaist šos te grūtos laikus. Un viņš uzrakstīja tādus dokumentus, kur citiem luterāņiem, tādiem uzticīgiem luterāņiem, viņi nebija pieņemami. Un viņš aizsāka veselu virkni tādas strīdus luterāņu baznīcas iekšienē, kas sāka plosīt pašu to baznīcu no iekšpuses. Bet kas izrādījās sākumā liela nelaime, šie te iekšējie strīdi, beigās tas, paldies Dievam, rezultējās ar tādiem labiem ticības apliecinājumiem, kas tika tā kā nopaļoja to luterisko mācību. Jo Luters pēc savas dabas viņš nebija sistemātiķis, viņš bija tāds pravietiska balss, kas runāja pa vienu jautājumu, pa otru jautājumu un uzrunāja visādas aktualitātes, un viņa balss bija spēcīga, bet viņš nebija tāds sakārtotājs, un viņš neatrisināja visas problēmas. Un tāpēc tie tā nākamā paudze, kas strīdējās un uz Lutera mācības bāzes izveidoja tādu nu, normatīvu, tādu atrisināja visus tos melanchtona ievārīto putriņu, viņi tā kā izstrēba viņu, un tajos strīdos izcīnīja tās mācības un nonāca pie konkordijas formulas, kas ir tā pēdējā ticības apliecības grāmata, kurā visi tie galvenie jautājumi ir atrisināti, un praktiski divas trešdaļas uzreiz jau vienojās no visiem luteriskajiem reformētajiem mācītājiem, pievienojās šim te dokumentam, ar laiku vēl citi, tur palika daži neapmierinātie, bet lielajā vairumā luterāņi spēja vienoties ap šo te dokumentu, kas ir vienotības grāmata, kurā apkopojās visi šie te senie ticības apliecinājumi, ko es pieminēju, apustuļu ticības apliecība un tā tālāk, Augsburgas apliecība, Lutera divi katehismi, Šmalkaldes artikuli par pāvesta varu un primātu un konkordijas formulu. Visi šis te apliecinājumu korpus kļuva par bāzi, par vienotu ticības apliecības bāzi, kur luterāņi parakstījās ne tikai teologi, bet parakstījās firsti, un tas kļuva par tādu pamatu, kā luterāņu baznīca var izveidoties. Nu, mēs runājam par to, ka tas nav gluži, tas ir ticības apliecinājums vairāk. Bet viņam ir arī valstiska nozīme, tai ziņā, ka tie luteriskie firsti tagad zināja, ko nozīmē būt luterānim un ko nozīmē nebūt luterānim. Kas parakstās, kas piekrīt, tie ir luterāņi, kas nepiekrīt, tie nav luterāņi. Un tur ir jāskaidro attiecības ar tādiem. Jā, interesants laiks bijis. Un varbūt īsi, kā tu ieraugi, kas ir tās galvenā tā teoloģiskā, jeb tā ticības tā vēsts, varbūt atšķirīgā, vai ne, tik daudz no pārējiem reformācijas laika virzieniem. Luterāņu baznīca, tas artikuls, kas Augsburgas ticības apliecībā ir par baznīcu, saka, ka luterāņu baznīca ir vienota pie Dieva vārda, evaņģēlija un sakramentiem. Tā ir tā baznīca, kas vienojās par to, kas ir evaņģēlijas, pirmkārt taisnošanas mācība, kā mūsu pestīšana notiek, un otrkārt par to, par kristību un svēto vakarēdienu, ka tā ir tā sirds un serde tai baznīcai, ap ko šī vienotība notiek. Un tie ir tie galvenie jautājumi. Un šai ziņā luterāņu baznīca no vienas puses bija atkāpusies no Romas, no visas viņu sakramentālās sistēmas, no pestīšanas ceļa, kā to Roma skaidroja, un otras puses arī no tā saucamās radikālās reformācijas, kas piemēram, bija nesakramentāli, kur nemācīja to, ka, piemēram, svētajā vakarēdienā ir Kristus miesa un asins, ka tā kā Kristus vakarēdienā teica, ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, ņemiet un ceriet, tās ir mans asins. Luters to saprata tajā teksta vienkāršajā būtībā. Tā ir mana miesa, tās ir manas asins, un to mēs saņemam svētajā vakarēdienā. Un tāpat tas arī kristība, ka kristība ir Dieva glābšanas instruments, turklāt ir Kristus vārds un apsolījums, un kas pieņem šo kristību un kas tic, tas ir izglābts. Un ka tam kristības ūdenim ir sakramentāls spēks. Nu šeit man ir uzreiz jautājums. Tu pats teici, kas tic, un to kristīts tas ir izglābts.
kāpēc tad luterāņi palika pie katoliskās prakses bērns kristīt. Faktiski, kas ir no savu veidu pagāniska prakse, kas tika ieviest gandrīz paralēli ar to, kad reģistrējam valsts, kā tu esi piedzimis, kāds bērns piedzimis, tad, nu, protams, automātiski piereģistrējam viņu caur kristību, viņš ir valsts pilsonis. Un Luters no tā neatteicās. Nu, un tas jā, jo mūsuprāt, tā nav pagāniska prakse, bet tā ir evaņģēliska prakse, kurā Kristus spēks un apsolījums tiek dots pat bērniņiem, kuri ir grēcinieki piedzimuši, un viņi Dieva žēlistību saņem caur Dieva vārdu un apsolījumu, un caur saviem vecākiem, un caur visām tām rūpēm. Un tās rūpes tiek izrādītas jau pirmkārt ar Dieva dāvanu, un kristība ir Dieva dāvana, un tur ir apsolīts Dievs svētais gars klāt, un viss šis te glābšanas darbs, pirms vēl cilvēks spēja runāt un atbildēt un apzināties, ko viņš jau ir grēcinieks, un viņam vajadzīga ir Dieva žēlistība. Un tajā Dieva žēlistības klēpī, ka Kristus aicina, nalaidiet bērniņus pie manis un neliedziet tiem. Un mēs, tā, protams, ir ļoti gara diskusija, kurā mēs kādreiz citreiz varētu ielaisties, bet mūsuprāt, tā ir vissanākā praksa baznīca, un ja būtu reāli, tas būtu jaunievedums, tad kristīgās baznīcas sākumā būtu pat liels strīdi par to, bet nekas tāds nav redzams. Bet faktiski, tad tā tomēr ir savā ziņā baznīcas tradīcija. Tā ir arī, un Luterāņu baznīca nenoraida baznīcas tradīciju kā tādu, bet to tradīciju katoļu izpratnē, kas ir ar lielo burtu, viņi saka, ka ir divi atklāsmi savoti, ir Bībele, un ir baznīca ar tās tradīciju. Un tā baznīca savu tradīciju spēja dot jaunas atklāsmes. Tev, ko pāvests saka, tas ir, ja? Jā, bet mūsuprāt, piemēram, tāda lieta kā bērnu kristība ir pat nu, bibliski pamatota, un tur nevajag nekādu jaunu atklāsmi vai kādu tradīciju. Bet paskaties vēsturiski, tomēr daudzi jau atteicās no tā un nepieņēma šo te tradīciju no katoliskā izpratnē. Un bija gatava iet pat nāvē, un jā. Savus bērns nekristīja, tikai tāpēc, ka viņi saprata to, ka tas ir nebibliski. Bibliskais princips ir kristīt tad, kad cilvēks ir saprats un viņš tic. Nē, un tā varētu būt arī viena no tām atšķirībām no citām konfesijām, ka mums tas Dieva žēlistības evaņģēlijas, tas ir kaut kas suverēns un brīnišķīgs, un tas nāk vienmēr pa priekšu. Tā kā Dieva izredzēšana nāk, ja Dievs jau no mūžības ir izredzējis mūsu pestīšanai, tā viņa žēlastība jau nāk pie bērniem, un cilvēks pats neizdara lēmumu par labu ticībai, bet tas ir Dieva lēmums par mums, un tāpēc tas mūsu uzsvars ir tieši uz to evaņģēliju un to evaņģēliju iedarbīgo vārdu, un viens no evaņģēliju izpausmes veidiem ir kristība un svētais vakarēdiens. Un tie iedarbīgie Dieva žēlastības līdzekļi, caur ko viņš darbojās. Un tā varētu būt tā iezīmēt to atšķirību, ko tu prasīji to jautājumu. Es atsimu zāt kalvinistiem tā atšķirība ir galvenā arī tieši tā sakramentālā daļa. Jā, viņi būtu vairāk, un arī tas predestinācijas jautājums, kurā ir atšķirības, kur viņi vairāk runā par dubulto predestināciju. Mēs runājam par izredzētību Kristu, un mēs to Dievu apslēpto prātu nemēģinām izdibināt. Tas vienmēr paliek Dievu paša ziņā. Mēs paļaujamies, ka Dievu prāts ir labs Kristu, un mēs ķeramies pie tā apsolījuma, ko viņš mums ir devis. Un kā ir, tu pieminēji, par to glābšanas vēsti, evaņģēlija glābšanas vēsti, kā mēs tiekam glābt? Kristus taisnībā pastāst to galveno vēsti. Kāds klausās arī, kurš nezin. Glābšana. Jā, tas ir ļoti svarīgs jautājums, un te mēs nonākam atpakaļ pie paša Lutera cīņām, kur viņš tajā viduslaiku baznīcā dzīvojot bija tik izmisis pēc šīs te glābšanas vēsts. Un viņš nespēja viņu satvert un saņemt dzīvodams pat pēc vispilnīgākiem priekšstatiem, kas ir mūka ceļš, kurš visu savu dzīvi ir veltījis tam vienam jautājumam, kā es varu sasniegt debesis pa vistuvāko ceļu, neejot nekādus līkločus. Un viņš gāja, viņš meklēja, viņš sekoja šai viduslaika domai, ka tev ir
viduslaika teoloģijā bija tāds termins, ko destin se, tev jādara tas, kas ir tevī pašā. Tev ir jādara viss pēc saviem labākajiem spēkiem. Jārealizē savus potenciāls, garīgais. Un ja tu darīsi visu, ko tu esi, kas tavos spēkos, tad Dievs tev piemitīs, tad viņš tev pavilks uz augšu ar savu žēlistību. Un viņš ir šāda te veida domāšana, viņš saprata, ka viņam ir pašam jārāpjās pa tām kāpnēm uz augšu. Un ka viņš pats, darīdams visu to labāko, viņš spēs īstenot to. Bet tas viss, visa šī taisnība, viņš saprata, ka praviešu vārdiem runājot, ka tās ir kā netīras drēbes, viss cilvēciskā taisnība ir nepietiekama. Bet tā viņa kā Augustīna mūka pieredze. Jā, un viņš lasīja, viņš baznīcas tajā teoloģijā, viņš neatrada to, ka Dieva taisnība, viņš to lasīja kā cilvēcisko taisnību, kā ciceronisko taisnību. Tas, kā mēs saprotam, vispār taisnība pasaulē, kur cilvēks ir taisns, godīgs, krietns, labs un brīnišķīgs cilvēks. Un viņš saprata, ka tam jārealizējas cilvēka dzīvē un ka tā ir tā taisnība, ko Dievs prasa. Un viņš lasīja psalmus, viņš lasīja romiešu vēstuli un viņš visur lasa, ka tā taisnība tomēr ir citādāka. Un viņš pamazām atklāja, ka tā taisnība ir dievišķa taisnība, ar ko Dievs aptver cilvēku savā glābšanā, savā žēlastībā. Kad viņš beidzot nonāca pie tā romiešu vēstules pirmās nodaļas teksta, Dieva taisnība atklājās no debesīm, no evaņģēlijā. Un viņš domāja, sākumā viņš baidījās no tiem vārdiem, viņš teica, arī evaņģēlijā atklājās Dieva taisnība. Tas nozīmē, ka Dievs ar savu taisnību, pat no evaņģēlija, pat Kristus draud man ar savu taisnību. Viņš sēž uz varavīksnes kā lielais soģis ar zobeniem rokās, un viņš man tagad tiesās. Viņš baidījās Vitenbergs baznīca apskatīties uz to attēlu, kas tur bija, kur Kristus sēž kā varenais soģis. Viņš saka, ka viņš nāks un tiesās manu dzīvi pēc šīs te taisnības. Un kad viņam attaus tas, ka Kristus taisnība ir nevis tā, ko viņš prasa, bet tas, ko viņš dod, ka viņš dāvina, ka viņš nāk šai pasaulē kā dāvana būtībā, ka viņš nāk kā upuris, kā ziedojums visiem cilvēkiem, ka viņš savu dzīvi ir nodzīvojis, lai piepildītu visas bauslības prasības, lai sarūpētu visu to, kas mums trūkst, ka viņš savu taisnību būtībā uzdāvina mums, ka viņš apsedz mūs kā tādās taisnības drēbēs, ka Dievs skatās uz mums, viņš redz Kristus taisnību. Un tad viņš teica, kad es to sapratu, viņš skrēja cauri visiem svētiem rakstiem un teica, tiešām, Dieva taisnība ir tā glābjošā taisnība. Ka Dieva gudrība ir tā, ar ko viņš mūs dara gudrus, ka Dieva spēks ir tas, ar ko viņš mūs dara spēcīgus, ka tas viss ir dodoši un apdāvinoši. Tas viņš teica, es biju tā kā no jauna piedzimis, es biju iegājis pa paradīzes vārtiem un mana sirds gavilēja. Un tad es sapratu, ka evaņģēlijas ir vistīrākā dāvana un žēlastība. Un tas ir tas evaņģēlijas būtībā, kas šodien arī bieži vien pietrūkst, jo evaņģēlijas bieži vien tiek padarīts pa kaut kāda morāles mācība, kā jaunas prasības un darba teoloģija. Un viss tas ir tu cilvēka dabai. Viss cilvēki prasa, kas man jādara, lai es kļūtu ritīgi piemērots un debesīm derīgs, bet tev ir jātic Kristu, un tad tavs sirds ir priecīga un pacelta žēlistībā. Precīzi sacīja to, ka Dievs, uzlūkojot mani, faktiski skatās Kristus taisnību. Ja es esmu nācis pie krusta Golgātā un pazemojies, un lūdzu, Dievs, piedod man, es atzīstu tavu dēlu, es atzīstu tavu taisnību. Ne savu svēto darbu, jeb nedarbu taisnību, nekādu tur lielāku vai vecāku vai mazāku tradīciju ievērošanu. Tradīcijas ir labas lietas, es neesmu pret viņām, jā. Bet viņas nedrīkst pārvērsties par to, ka tas ir tas galvenais, kas man ieved mūžīgā dzīvībā, kas man dāvā taisnību. Man neviens darbs nespēja dot taisnību vienīgi. Tieši tā. Jā. Un arī tās mūsu ticības apliecības. Cilvēkiem liekas, ka ticības tie ir kaut kādi likumi. Tagad mums jāsako kaut kādi normatīvi dokumenti, kas mūs ierobežos un kas mums mācīs, kā dzīvot. Visa vienprātības grāmatas doma ir nosargāt šo evaņģēliju un paturēt to kā tādu brīvības karogu. Evaņģēlijs ir brīvības vēsts. Un viņš saka,
Mēs mēģinām pasargāt no visiem maldiem un visām maldībām, kā cilvēki aiziet neceļos. Un mēs mēģinām parādīt, kas ir tas šaurais ceļš, un mēģinām šo pacelt šo brīvības karogu, lai viņš tiek augstu turēts, un lai visi cilvēki viņu var redzēt. Un tā varbūt ir viena lieta, ar ko mēs gribam atšķirties un būt skaidra evaņģēlija baznīca. Mēs gribam, lai no mūsu kancelēm skanētu tas tīrais evaņģēlijs, lai cilvēki var dzirdēt to piedošanas vēsti atkal un atkal, lai viņi netiek apgrūtināti, viņa sirdsapziņas netiek apgrūtināts ar jauniem pienākumiem un neizpildāmām nastām kaut kādām. Bet Uģis šodien ir modē atgriezties pie bauslības, pie vecās derības, pie... Jā. Un celt augšā visus tos vecos noteikumus dēļ, kā Kristus ir miris un sacījis, es esmu to piepildījis. Jā. Un no vienas puses cilvēks var saprast, ka šajos haosa laikos, kad ir no tāda nelikumība un bezdievība valda, ka cilvēki grib kaut kādus kārtību iedibināt. Bet mēs tomēr ticam, ka tikai tur, kur cilvēki izšķirst ar bauslību un evaņģēliju, kur viņi zina, ka bauslība nav glābjoša vēsts. Bauslība ir vajadzīga, bauslība ir Dieva likums. Bauslība prasa no mums mīlēt Dievu un mīlēt savu tuvāko, un tas ir vissvētākais likums, un tas ir piepildījums. Bet kurš no mums var izpildīt to svēto likumu, kas ir tik augsts un mūsu prasībām tik nepiepildāms? Tāpēc mums ir Kristus vajadzīgs, kurš mums piepilda šo te bauslību, un kurš mums atbrīvo sirdi, un ka mēs spējam mācīties piepildīt patiesi šo te mīlestību uz Dievu un mīlestību uz tuvāko. Jā. Tas tiešām ir interesanti un ļoti būtiski saprast tās labjošās patiesības tādu to spēku, kāds tas ir evaņģēlijā, un ka tas nav atkarīgs no cilvēkiem, no baznīcas viedokļi, teiksim, kā tas mums katoļiem, ja baznīca pasaka, tu esi glābs, viņš pasaka, tu neizglābs, un viss. Ja. Un sekulis vēl viens tāds jautājums par augšām celšanos. Arī dažādas domas un dažādu viedokļu. Kā ir augšām celšanās jautājums, tas teoloģiski tā luterāņa aspekta? No kurienes šāds jautājums? Ir daudzi, kas uzskata, ka augšām celšanās ir garā, citi saka, ka augšām celšanās ir miesā. Jo tā pilnā glābšana mums nāk ar augšām celšanos, kad mēs esam pilnībā glābtiem. Tad mēs tiekam glābt no pasaules un no grēka. Tā ir glābšana, ka mēs saņemam kā dāvanu, un tad mēs mūsu miesa tiek glābt, un ķermenis un mūsu dzīvība, kad nāk tā kunga godība par mums, ja augšām celšanās godība. Kāds ir tas skatījums šajā teoloģijas? Jā, protams, tā ir centrāla mācība, un tā ziņā... Luters bija ļoti tradicionāls to, ko baznīca vienmēr visur ir ticējusi. Ko nozīmē katoliskā ticība, tādā patiesā nozīmē katoliskā ir vispārējā universālā ticība. Tie ir labi vārdi, mēs neesam romieši, bet mēs esam katoliski tajā vispārējā universālajā ticībā, ko visi kristieši visos laikos ir ticējuši. Un mēs ticam uz Kristus ciešanām nāvi un miesas augšām celšanos, un tā ir pat pa sevi saprotama lieta. Tādā labā nozīmē, nevis pat pa sevi saprotam, ka mēs to nemācam, bet mēs to mācam, un tas ir centrālā mūsu ticības saturs, ka Kristus ir miris augšām cēlies, sēdies pie tēva labās rokas, viņa labvēlībā un no turienes valda ir mūsu aizstāvis, ka viņš arī savā visspēcībā spēja būt arī klāt svētā vakarēdienu maizē un vīnā un sniedz mums pats sevi kā grēku piedošanas ķīlu. Un viņš savā visvarenībā un savā klātbūtnē ir brīnišķīgs. Un tas ir viņa augšām celšanās spēkā. Un tas ir jau pirms augšām celšanās, ja pēc? Nesapratu jautājumu. Es zināju, ka augšām celšanās spēka vakarēdienā, bet tas ir jau pirms augšām celšanās, tādā nozīmē. Tas būtu interesants tas aspekts, ka mēs iesākām par to valstisko raksturu, par to normatīvu raksturu, kāds bija tā vienotības konkordantas grāmatai. Kādas tās tālāk tā attīstība vai visas luterāņu baznīcas
kļuva par valsts baznīcām, vai tur bija klāt vienmēr tā konkordijas grāmata, kā valsts regulējošas normatīvas, jeb kā tas apmēram notika tajā 16. Gadsimta beigās, 17. Sākumā. Jo tur, man liekas, arī parādījās Zviedrijas baznīca un Skandināvijas, Norvēģijas un Dānijas. Jā, tas ir būtisks pavērsiens, un tas ir labs jautājums, ko tu uzdod, ka pēc kanoniskā likuma, kas regulēja katoļu baznīcā visu dzīvi, tie bija tādi juridiski un garīgi baznīca organizējoši un visu sabiedrību organizējoši likumi, kā Romas katoļu baznīca no pāvestības pavēlēja un kā organizēja visu dzīvi. Un ko Luters izdarīja ar šo te kanonisko likumu, viņš sadedzināja viņu. Tieši tāpēc, ka šī te hierarhiskā baznīca saviem likumiem bija nostājusies pret evaņģēliju un aizsēdz evaņģēliju pašu būtību. Un tad, kad viņš pats sāka organizēt baznīcas dzīvi, izrādījās, ka ir vajadzīgi sabiedrībā kādi likumi, kāda kārtība, un kad sabiedrības dzīve ir diezgan kompleksa organizācija, un kad ir vajadzīgi ne tikai garīgie likumi, kas motivē cilvēkus iekšēji, bet arī ārēji likumi, kas organizē cilvēku dzīvi. Viņš, piemēram, tāda lieta kā ubagi. Viduslaikos bija kultivēta ubagu būšana, nabadzība bija tikums, ubagu lūkšanas tika teikts, ka viņas ir tuvākas Dievam, un kad ubags ir kaut kas cēls, un tas, ka viņš sēž tur nabadziņš un bičo naudu, ka tā ir cēla lieta. Luters nāca un teica, nē, ubagiem nevajadzētu būt uz mūsu ielām. Evaņģēliskā sabiedrībā, kur cilvēki viens par otru rūpējās, pirmkārt nedrīkst slinkumu kultivēt cilvēku starpā, un kas vien spējīgs ir pastrādāt, tiem ir jāstrādā. Un tiem ir jāpelna savu iztiku un jāpalīdz citiem. Un savukārt tie, kas ir slimi, kas ir apgrūtināti, kas ir nonākuši dzīves pabērnu lomā, tos kristiešiem savā vidū vajadzētu palīdzēt. Un viņš veidoja tādas slimo kases, speciālas sociāli labdarības iestādes, kas rūpējās par nabagiem savā vidū. Līdz ar to arī jauna veida likumi tika veidoti. Ja iepriekš cilvēki tika vairāk ar šo te reliģisko motīvu, ka viņi izpelnās sev debesis, ka viņi darbojās un piedalījās un ziedoja un darbojās, tad tagad šī motivācija mainījās, un tagad tā bija evaņģēliskā motivācija. Tagad mēs esam glābti kristieši. Kristus mūs ir apžēlojis, mēs esam Dievu bērni, un tagad mums ir jauna motivācija. Mēs gribam dzīvot priecīgu, pateicīgu dzīvi Dievam par godu, un līdz ar to arī tas izpaudās šajā jaunajā likumdošanā, dzīves sakārtotībā. Un tas, tur ir vesels pētījumu virkne ir bijusi, kurā šī te juridiskā puse ir izpētīta, kā šie evaņģēliskā teoloģija ietekmēja likumus un dzīves organizāciju. Vēl viens piemērs ir, piemēram, viņi izpētījuši tagad, kā mainījās cilvēku pēdējās gribas testamenta rakstīšana. Ja iepriekš viņi rakstīja savos testamentos, nu es gribu, lai par mani priesteris lūdz un par manu dvēseli, ja es nonāku purgatorijā, lai viņš izlūdza mani katru dienu, lai viņš pasaka tik daudz lūkšanu, Un tā tālāk. Tam tika atvēlēts tāda bagātības daļa. Liela mantojuma daļa tika tieši šādās dvēseles vajadzībām atvēlēta. Tad tagad pēc Lutera jaunās mācības nākšana, pēc evaņģēlija un žēlstības, cilvēks saprot, es taču esmu glābts. Kristus man ir sarūpējis debesis, viņš manā vietā tās ir nopelnījis. Tagad es varu dzīvot konstruktīvāk, var teikt, cilvēkiem par labu. Un tad, piemēram, viena sieviete, tur bija tāds, prātā palicis viens testaments, kur viņa iepriekš bija visu savu īpašumu novēlējusi šim te mirušo mesām un tam līdzīgi. Tad iepriekš pēc tam viņa nodzēs to visu un pārakstīja un teica, tagad es gribu atbalstīt savus tuvinieks, es gribu, lai uzceļ Kristīgu universitāti, lai atbalsta to un to baznīcu. Tad es ļoti, ļoti tāds skaidrs kristīgas mērķis izvierat. Jūs redzat, ka cilvēks sirds mainās, tad mainās arī tās izpausmes, kā viņi dzīvo. Un tā tas ietekmē to likumdošanu. Un
To mēs redzam arī tā laika Skandināvijas valstīs. Johans Bugenhagens bija Lutera līdzstrādnieks, kurš bija ļoti talantīgs tieši šai ziņā, ka viņš prata šos te pilsētu likumus uzrakstīt tieši izejot no evaņģēliskās mācības viedokļa, ka tie nav tādi, kur cilvēki tiek motivēti ar evaņģēliju, nevis ar kaut kādu pelnīšanos un ar kaut kādu nu, rāpšanos debesīs tādā veidā. Bet tad arī Augsburgas luterāņi uzskata to, ka pēc nāves dvēseli nonāk mūžībā uzreiz. Tur nav nekāda starp posma. Jā. Nē, tās katoļu, Romas katoļu mācības diezgan ātri pazuda no, pat no vienkāršo cilvēku priekšstatiem. Mm-hmm. To var vēsturiski izsekot, ka tā mācība bija tik ļoti konsekventa un tīra, ka mācīja tikai to, kas ir svētos rakstos atrodams. Mm-hmm. Tā kā purgatorijas bija, nezinu, 9. Gadsimta apmēram institucionalizēta kāda mācība, un viņai nebija rakstu pamatojumi, mm-hmm. tur bija kādas pievilktas lietas no apokrifiem, bet nu nav tam reāli nekāda seguma. Un tas viss bija tikai tāpēc, ka cilvēki dzīvoja zem šausmīgas spriedzes un nāves bailēs, un tāpēc viņi negribēja uzreiz to Elles ideju, un tad vajadzēja kādu starpposmu radīt, kurā, kas arī, protams, baznīciski tika izmantots kā tāds slaukšanas mehānisms mm-hmm. arī. Bet, protams, ka cilvēkam ir tikai divi veidi, ir glābšana un pazušana, un, mm-hmm. un žēlstības laiks, kas ir šis laiks. Un ja ir kāds šķīstītāji, tad tā ir tagad šajā dzīvē. Jā. Slavu Dievam par to. Labūkot, mēs esam reformācijas dienas priekšvakarā. Ja? Un pēdējās minūtēs varbūt, kur tu vari novēlēt reformācijas dienā, ja kāds tev būtu novēlējums šajā sakrā Latvijas kristiešiem šeit un pasaulē? Tas ir plašs jautājums, bet tas, ko mēs varbūt pagājušajā reizē runājām, to patiesības mīlestību, ka šodien cilvēkos var just tādu ļoti tādu piezemētu, vienkāršotu dzīves uztveri galvenais, kad silts mājas un visi paēduši un viss būtu materiālā ziņā labi. Un tajos augstākajās lietās, savas dvēseles glābšanas lietās, cilvēki ir diezgan nolaidīgi un daudz nedomā par to. Un daudz saka šo te žāvādamies, saka šo pilātisko, nu kas ir patiesība, jo mēs patiesību nevaram zināt, un patiesība nav svarīga tādā nozīmē, jo katram savu patiesību un katram savu taisnību. Bet tajā pašā laikā šāds te periods, kad cilvēki cīnījās par ticību, kad viņi apliecināja ticību, viņi bija drosmīgi, un viņi meklēja rakstos, un viņi bija gatavi strīdēties un cīnīties par šo patiesību. Kaut arī bieži tas neizskatās glīti no ārpuses, bet viņi rakstos, un viņi gribēja noskaidrot, kāda tad ir dievišķā patiesība. Viņi lūdz svētā gara vadību, lai saprastu, kāda ir svēto rakstu patiesā dziļākā jēga, un viņi meklēja tur Kristu. Un šajā cīņā dzima daudz dziļas patiesības. Un lai arī kā ar cīņām piepildīt šie laiki, bet viņi bija kristīgās mācības ziņā bagāti laiki, kur cilvēki tiešām viņiem rūpēja patiesība. Un tāpēc viņi bija, man liekas, daudz tuvāk Kristum un daudz tuvāk patiesai baznīcai. Un viņi nebija tik vienaldzīgi un ne tā kā šodienas valoda viņi nemaz nesaprastu relativitāti, plurālismus un tam līdzīgi. Daudzās patiesības. Jā, jo dvēseles glābšana ir pārāk vērtīga. Mana dvēsele ir pārāk vērtīga un mana mūžība ir pārāk vērtība, lai es tagad to šķiestu. Un es domāju, ka reformācija nāk tieši ar šo lielo patiesības jautājumu. Un tas konfesionālismu laikmets arī bija tāda ļoti pamatīga cīņa par šo patiesību, ko nevajadzētu nolikt. Un arī Latvijas baznīcas vēsturē skatoties, kad tālāk nāca 17. Gadsimtā mūsu lielie dižgari tādi kā Gliks, kas tulkoja Bībeli, Mansels un Fīrekers, un kuru dziesmas mēs vēl joprojām dziedam. Viņi bija tieši šīs te patiesības mīlestības augļi. Viņi ļoti dziļi saprata kristīgo vēstu, viņi tulkoja Bībeli, viņi mācīja kristīgo vēstu, un mēs vēl joprojām dzīvojam uz tās
garīgās bāzes, ko viņi mums ir atstājuši. Tas varbūt kādam citam raidījumam. Jā, noteikti. Paldies, paldies, Uģi, tev, paldies, Ginti, tev. Man ļoti patīk, Uģi, ko tu sacīji. Dvēsele ir pārāk vērtīga. Es paturpināšu, lai nodarbotos, dvēsele pārāk vērtīga, lai nodarbotos ar toleranci, iecietību un vēl filozofiju. Visādām veidām un nemeklētu patiesību, jo patiesība dara mūsu brīvus. Paldies no sirds, lai bagātīgi Dievs svētī. Cienījamie radio klausītāji un skatītāji, ja tas kungs atļaus, mēs tiksimies atkal pēc nedēļas. Visu labu!